Mani sauc Kristīna, un es esmu viena no meitenēm, kas filmējās jaunajā Laurēna videoklipā Es skrienu. Un šodien ar saviem draugiem es jums iemācīšu fināla dejas sodus, lai mēs šovasar visi varam dejot kopā. Un tā sāka. Un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpaspēj, pirms tu neaizēji gaidi vēl. Tāpēc dejo, dejo vēl. Man vēl jāpaspēj, vēl jau nav tik vēl, būšu klāt. Un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpaspēj, pirms tu neaizēji, gaidi vēl. Tāpēc dejo, dejo vēl, man vēl jāpaspēj, vēl jau nav tik vēl, būšu klāt. Kā tāds tāds. Nofilmēts! Un tagad tas pats no muguras. Un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpaspēj, pirms tu neaizēji gaidīt vēl. Tāpēc dejo, dejo vēl, man vēl jāpaspēj, vēl jau nav tik vēl, būšu klāt. Un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpaspēj, pirms tu neaizēji gaidīt vēl. Tāpēc dejo, dejo vēl, man vēl jāpaspēj, vēl jau nav tik vēl, būšu klāt, kā tāds tāds. Un tagad ar mūziku.